Cik ilgi? Cik ilgi var šitā metāt bumbu? Cik ilgi vēl? Jā. Man to daudz uzdo, bet es tā baigi neiespringst. Vienkārši spēlēju pagaidām. Neesi noguris no sporta. Citreiz varbūt ir, bet iekšā vēl tas širms kaut kāds, zin, kad vēl it kā grib, vēl kaut ko var. Pagad, nu, organisms jau nu, nav jau tā, ka tu esi detaļs kaut kāds tirgotājs un var nomainīt kaut ko. Jā. Nu, viss paliek. Labi mašīna nolietojas. Nolietojas, jā. Nu, arī labas vecas mašīnas, arī ir labas mašīnas. Bet, nu, kā uztur sev šo savā formā? Ko tu nelieto, ko tu lieto? Oi, nu, tas ir daudz gadu darbs, nemitīgi katru dienu 24/7. Nu, tas ir darbs ar sevīm, tas ir darbs, nu, praktiski visu laiku ķermeni savēju. Nu, tev ir masāžs, tev ir strečings, tev ir treniņi, tev ir, tu ejas ievas tajāt, bet tu jau apmēram domā, kā tu trenēsies nākamā dienā vai ko tu darīsi, ko tu lietos kaut kādas vitamīnas un tā. Nu, tas varbūt tas sporta profesionāls, kas jau aizgājis kaut kādā citā līmenī, dimensijā, es nezinu, un tas man ir. Nu, tāpēc varbūt es esmu nospējis 21, tagad šitā man ir 21. Profesionālā sezona, 8 dažādās valstīs, nu, kaut kas ir, īstenībā viņi tā ātri diezgan ir pagājis, es atceros, ka es, nu, es it kā sāku, jā, bet... Tev tā liekas ātri bez, bet pagaidām, tu saki tā, nu, kaut kā režīms un tas, bet tas jau nenotiek vienā dienā, un arī ar to nesāk parasti. Puikam jau tā kā, nu, kāds režīms? Nu, forši ir jaunībā, nu, spēki ir. Jā, nu, gājām normāli, Disen. Tusēt, jā, nu. Visur, jā, viss ir tā kā paprovēts. Jā, bet kurā brīdī saproti un kurā vecumā, ka nē, tagad ir režīms. Tagad ir stāsts par to, kad vajadzētu tā kā sev veltīt uzmanību. Nu, bija kaut kāda tāda laba piemēra, noteikti, ka ģimene tas pats pa sevi noteikti. Ģimene mobilizē, vai ne? Jā, ģimene jau bija vecākais brālis, kam es gribēju līdzināt, un kad bija tāds prātīgs, jā, teiksim jā. Tā. Nu, un tad man viņš bija tā kā paraugs. Nu, un tas varbūt no tā man arī tā kā iespaidojas vairāk. Zin, tad, protams, jau visādi paraugi te Rīgā, bet nu, jā, bet no Saldus uz Rīgas pārceļoties, te jau var iekrist ātrā, atvarā akacī. Nu, tagad jau ir sevišķi, jaunietim ir viss iespējas, ir izklaides, ir meitenes, ir, nu, kādreiz varbūt... Tavā laikā tas pats bija. Nu, tā bija, jā, bet, nu, vai nu tu tais kāda bija, vai nu tu... Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.